Sveicināti! Atkal Edgars Neilens, šeit no koku skolas, un parunāsim nedaudz par jaunumiem. Jaunums Latvijā ir AirPods, jeb, kā mēs nolēmām latviski saukt, pirms minūtes nolēmām, tas būs gaisa pods, jeb gaisa podi, kādi podi, atkal jauni podi, šis ir gaisa pods, ar ko viņš atšķirās, tas viens uzreiz šeit, koki saukt gaisa podos, AirPods, un nejauk tā, ka mēs esam fabriku uztaisījuši, kur plasmas izstrādājums taisā, bet šis tāds izgudrojums, kā padarīt labāku kokiem kvalitīviem lieliem dišstādiem, kas rāda pilsētās, lielos dārzos un tā tālāk, padarīt kvalitīvu sakņu sistēmu. Šis ir labs veids, pastāstīt jūs viņu, kāpēc, ar ko viņš atšķirās un kur viņš var noderēt. Nu tad peldam klāt. Pirmais ir svarīgi, reti mēs tik vēlu kokus liekam podos, bet šobrīd ir tāda situācija sanākusi, aizņemtības un citu iemeslu dēļ, un arī tāpēc, ka šie koki ir noskatīti vienam projektam, kurus vajadzēs augusta beigās. Tāpēc šie koki tika izkustināti, un te mēs labi redzam, ko nozīmē kvalitatīvs koks, ir kvalitatīva sakņu sistēma. Koks ir tik kvalitatīvs, cik kvalitatīvs ir saknes. Sakņu kvalitāte saistīta ar sīkajām saknītēm, jo viņas vairāk, jo koks labāk augs, koks labāk apsakņosies, iejauksies. Un šīs te mazās saknītes ir tās, ar kurām te koks uztver. Katrai mazai saknītei galā ir vēl pavisam mazas saknītes, tās spurgaliņas, kurām galā ir galertiņš. Šeit var redzēt, un ar tām te koks uzņem. Jo vairāk šīs te mazās spurgaliņas, jo koks var vairāk uzņemt ūdeni, barības vielas un lielākas un vairāk lapas saudzēt un spēcīgākus dzinumus, respektīvi vairāk pildīt savas funkcijas. Tad no visām pusēm labi daudz, un tas ir tas, kas ir izaudzis divos mēnešos. Tagad koki ir izrakti pavasarī, un tagad divi mēneši pagājuši, koki ir lapās, un, protams, labāk viņus nekustināt tagad, ja arī kustinām, tad tā kā mēs ļoti uzmanīgi uzliksim tagad AirPods, jeb gaisa podu apkārt, iebēsim substrātu, kurš arī ir gaisīgs, irdens, un tad nedaudz par to podu. Ja parastajos podos, kur ir vienkārši plāksne, plasmas vai audums vai kāds materiāls, saknes aizauga līdz viņam un norullējās un aug uz riņķi, ierullējās. To visi, kas ir pirkuši kokus podiņos, izvalkot ārā saprot, ja koks ir vairāk kā 23 gadus nostāvējis, tur riktīgi satinušās saknes pat krūmiem, spirējām, ja kam. Satinies tā, ka ar nazi jāgriež, šķērēm jāgriež, un tu ir atsevišķi stāsti, kā to dara, to izgriež un nost. Bet šis izgudrojums ļauj mums gaisa pods. Es parādīšu, kādus mēs te koku ciemā paši esam gaisa podus izdomājuši, bet šis ļauj saknēm ir tā domāšana tāda, ka saknes aug visu laiku uz priekšu, meklē jaunas teritorijas, un šeit viņas aizaug, jebkur, lai viņas augtu, viņas vienmēr aiziet līdz vienam no caurumiem, līdz tādiem nelieliem caurumiem. Es izbāzīšu kaut ko cauri, kur saknes, nonākot kontaktā gaisu un met mierā. Tas ir tā ierakstīts kokiem, ja tur ir skābeklis, ka viņi vairāk zari tur aug, saknes tur neaug, kur ir gaisa. Un tā saknīte nevis griež atpakaļ, lai ierullētos un ietītos, bet ja viņa tur ir aizaugs un tur ir gaiss, viņa beidz augt. Un zarojās atkal aug cita no saknītēm. Un tā beigās visi šie simtiem mazie caurumi nodrošina to, ka katrā gadrīz no viņiem ar laiku katrā ir kāda maza saknīte, kas ir atradusi to kā vietiņu, apstājusies un gaida laiku, kad tur būs substrāts un mitrums, lai varētu turpināt augt. Respektīvi, koks beigās ir visas šīs saknītes, ja mēs tā uzliekam, svarīgi ir uzlikt ar caurumiem uz ārpusi. Nu, ko viņš nāk palīdz, tagad varam uzlikt. Un tad visi šīs mūsu mazās saknītes katra aizaugs līdz vienam no caurumiem, tālāk neaugs. Kokam nav ieprogrammēts tā, ka viņš pagriežās un tērē enerģiju, jeb savas šūnas būvē, lai ietu atpakaļ ceļu. Viņš iegūta citā saknē. Tā beigās mums ir vienā rindā 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 4, 5, 6, 7, 20 saknītes. Un tāreiz 100, 200 saknītes, kuras iestādot jau īstajā stādbedrē, būs gatavas uzreiz augt tālāk. Tiklīdz būs šo noņemot materiālu, būs daudz mazas saknītes, tāpat kā šeit, kuras būs nevis ietinušās, bet stāvēs starta pozīcijā ļoti daudz sazarotas. Un tas ir tas, ko mūsdienas zinātne dārzkopībā, tādā koku audzēšanā, lielu koku audzēšanā pilsētā ir izgudrojusi, tas sakarā ar saknēm. Materiāli patentēti, pagaidām neviens neko tādu nelegālu nerežo, tāpēc diezgan dārgi, uz vienu koku jārēķinās 50 pat līdz 100 eiro. Materiāli var vairākas reizes izmantot, bet no tas kā reize ir viens no veidiem, kā veidot kvalitīvu sakņu sistēmu. Parādīsim, kā mēs bijām to izgudrojuši paši šeit koku ciemā ar cinkotiem sietiem. Līdz šim koku ciemā izmantojam šo pašdarināto, kas ir cinkoti sieti, kas arī strādā līdzīgi, saknes atauga līdz poda ārējai malai,
savā ziņā arī gaisa pods, jo nonāk kontaktā ar gaisu un tālāk neilgi. Bet nu, esam pārgājuši uz speciālajiem, kas tikai praksa un laiks rādīs, vai ir labāki, vai nav labāki, bet pasaules pārstādi, ka šodien vien vairāk profesionālai koku audzētāji pāriet uz šiem te gaisa podiem, tā piemēram šī karaliskā īrīte dzīvo arī mums šeit tūk ciemā, kā vēl trī veikliņā, airpotā jeb gaisa podā. Kokiem super svarīgi ir garšīgs ēdiens, pēc augstnes skā mums svarīgs, struktūra, mehāniskais sastāvs, labāk tās, kur ir drusīgi gaisa pa viņu turās, respektīvi pilnīgā mālā nevarētu, skābā nevajadzētu, ļoti sārmainā nevajadzētu, un ar organismu vielā, lai tā augstne būtu. Tad mēs būvējam to sastāvu tā, ka tur ir daudz komposts, jeb augu daļas, kas ir šķēlda, koku mīza, lapas, plus smilšaina augstne, plus nedaudz kūdra, un var likt vēl papildus kādas citas barības vielas, piemēram, kokoļu. Un, protams, liešana un mitruma uzturēšana ir nākamais svarīgākais elements, un arī turmēns, arī tādā, kad es izmantoju ūdens maisus, ir arī pilienu laistīšana, bet ūdens maisu papildus tādiem lieliem kokiem palīdz iedot taisnīgi kamolam nepieciešamam mitrumu. Tas ir svarīgi, lai koki jauktos.